tas mūsu mācītājs smuk runāja no tās kancels. Man taisni tirps gāja pa kaulīm. Un tā, tu zini, tā gribas būt tādam svētam, tādam ticīgam cilvēkam. Jā, bet klausies, skaties, kur tā mūsu pasnīca smuk, ko? Vai, Dievi, bet saprot, tā kā draudze palikusi tik liela un baznīca palieko pamāks. Un teica, ka celšot, jā. Vai, Dievi, nu, jā. Vata patiesko, nu, vata šīs pašas vieta. Nu, kur tā cita vieta? Bet klausies, man te tā rīkli žultā, ap tev tā ņemoties. Es te pat pārielai uz krogu aizskrītu. Jā, tad redz, kā jā. Lī te pat blakus ir. Un tad tik no baznīca sāre kroga iekšē, no baznīca sāre kroga iekšē. Nē, nu tā ir, nu viens grēks izsūdz, tu ņem taisa nākamā. Labi, jā, bet jā. Nu tik dzera mēra, a mēra dzer, un nenodzer viss nauda. Āņģi, nu nenodzer, tā nauda jau tā aiziet, tā kā jā. Lapas vējā. Naudiņi ir jāmāk sargāt, tu dzirdēji mani! Labdien, labdien! Runājot par naudiņu, tādēļ šodien mēs būsim ne tikai morālu gandarījumu sev priekš dvēseles un sirds, bet arī provēsim dabūt kaut kādu materiālo labumiņu. Un tāpēc visu dienas garumā, kamēr muzikanti vai ansambli šeit mainīsies, mēs nodarbosimies ar dažādām aktivitātēm. Un viena no tām būs tagad naudiņas turēšana, tā kā lūdzu šeit no skatītājiem es vēlētos septiņus ansambļu dalībniekus, septiņus vienalga kāda vecuma pārstāvis šeit pie šī galda, kur jums tiks katram iedotas spainīts un būs jātur naudiņas rokās. Kurš ilgāk